jāteic tā, ka mēs visi apzināmies, ka valoda ir vērtība, bet es gribu teikt, ka atceramies savu dzimto valodu, latviešu valodu, un lepojamies ar to. Un ja mēs paši ar to leposimies, tad jebkurš, kurš būs ieprecējis kādu mūsu meitu, vai nācis šeit jau dzīvot, kā puisis, vai kā savādāk nokļūs mūsu zemē, ja mēs paši leposimies, tad arī visi leposies. Un tad mēs varēsim arī kopīgi dziedāt par tām skaistām Latvijas ārēm, un mēs tāpēc šodien izdziedāsim tos skaistos vārdus latviešu valodā par Zemgales rudziem. Kā nākošo mēs gribam vienu saukumu dziesmu ar interesantu uzbūvu. Suru dienu svelbju smaka tīrumā, aija manu suru dienu svelbju smaka tīrumā. Pašai talkas māmiņai puskotele nodegusi, pašai talkas māmiņai puskotele nodegus. Talkā teku, talkā mani gribējās, talkā eimu, talkā tek, talkā mani gribējās. Talkā ēdu kviešu maizi, saldu dzēru branda vīnu, talkā ēdu kviešu maizi, saldu dzēru branda vīnu. Bāliņam itreja talkā vasarā, bija manami bāliņam, treja talkā vasarā. Rodzu talka miežu, talkā penīšu šķinamai, rodzu
bērniņu, talka bēda bāliņām, treju gadu avēni. Talka dzēra, talka torā, labadien, talka ēda, talka dzēr, talka torā, labadien. Ir gailītis iztecēja medaināmi kājiņāmi, ir gailītis iztecēja medaināmi kājiņām. Tētiņami ar māmiņu negulēt, kas kaitēja tētiņām ar māmiņu negulēt. Talka pļāva rudzus miežus, talka zaļu daboliņu, talka pļāva rudzus miežus, talka zaļu daboliņu. Bet vienmēr ir kāds pikantums. Un Viktors Grāvītis, ko vēl atceros, mums iemācīja, ko man liels prieks, ka šodien es redzu daudzas dejas, kas jau ir Zemgales dejas restaurētas, un man vienkārši sirdi velzē. Un varbūt arī pēc šīs reizes, tas plakanpautis būs iegājies.